Kā jūs plānojāt šo robotu? Tas ir pamatā konstrukcija, ja? Pamatrobots, ko sākumā, kas ir grāmatā, kas ir iekļauts. Tā, varbūt šodien parādīt viņu, kāds viņš izskatās. Šāds. Un tā ir pamatkonstrukcija papildu. Un tad mēs piebūvējam visu kaut kādus papildus, jo pamatkonstrukcija ir daudz vietas, kur var pielikt. Jo viņi diezgan kompakti ir visi pamati salikts. Un tad viņam var pielikt jebko gandrīz. Labi, cik daudz motorus jūs izmantojāt? Mēs izmantojam 3 motorus. 2 riepām un 1 papildu motoru. Vidējo motoru. Un papildu motors ir, lai kaut ko paceltu? Lai pamestu, pavilktu un tādas lietas arī. Skaidrs. Kā ir ar papildu konstrukcijām? Jums daudz papildu konstrukciju, kur jūs varat pielikt vai mainīt? Jā, mums ir vairākas konstrukcijas, kuras vairākumā atrodas šeit. Viņas ātri noņemams ir šeit no šīm vietām un pieliekams vienkārši. Tikai tā gadās. Jums konstrukcija sapuisa. Nezinu, kāpēc. Tikko. Labi. Kur viņas ir savienotas, un tad viņas jāuzliek ātri. Šī konstrukcija vienkārši tikko veidot, un nebija laika viņu perfektēt. Skaidrs. Un kur šitā pieliekam, un tad mēs esam izdarījuši, ka var novilkt šito, un tad šito pieliekam mēs šādi, lai pildītu mašīnītes uzdevumu paceltu, mēs viņu pieliekam. Un kad viņš nav, kad mēs pildam solāro paneli, tad mēs viņu pieliekam pie šī un pildam viņu šādi, pieliekot šeit. Labi, tagad es gribētu novērtēt, kā jums iet ar precizitāti. Ar precizitāti. Varbūt varētu parādīt kādu misiju, var izvēlēties, kura jums vislabāk varētu sanākt, un tad nodemonstrēt. Nekur. Es nodemonstrēšu. Datoru gan varbūt var arī noņemt nost. Datoru noņem, nost, jā, Miķo. Rādīšu Miķo. Kur mums ir ripa? Mēs izmantosim krātera pārbraukšanu. Kā misiju, kur mums ir pielikts palaid Miķo. Kur mums ir šādi mēs noliekam pie līnijas, un mēs veidojam gandrīz pilnīgi vienādi. Un šai programmai ir tā, pat ja viņu neprecīzi palaiž, tad viņa joprojām izpildās. Labi, bet, lai tu dabūtu misiju, punktus par to misiju, ir jāpārripo pāri. Jā, es zinu, tas ir vienkārši mazliet dažreiz gadās, tas nav saistīts ar, tas ir saistīts vienkārši, vai viņi atcitās, atlec tur vai neatlec ar nolikšanu mēs varam mainīt visu kaut kā kur par vienu klucīti, pat ja paliekam nepareizi viņu aizbrauc, pagriež un aizmet. Jā, tagad jūs dabūtu punktus par to. Jā. Labi. Tā, tagad es gribētu zināt, kā jums iet ar stratēģijas lietām. Cik daudz misijas jūs plānojat vispār pildīt? Mēs plānojam pildīt apmēram 8 iznāk. Mēs burtiski izpildam tuvās misijas un vieglas, piemēram, kuras var ātri izpildīt, lai mums nebūtu jātaisa gara programma, kur ir vienkārši... Mums sanāk 10, tad 10. Ieskaidru šitos. Jā, mēs vēl mēģinām dažas misijas tagad. Mums iznāk pildīt vairākas, jo mēs izpildam tuvās atsevišķi, piemēram, šīs, un tad tālās mēs savienojam, piemēram, mēs braucam ar satelītiem mazajiem, līdz tam paķeram to, tad piestumjam observatoriju un piestumjam to, un tad mēs noņemam robotu nost no laukuma ar rokām, jo kamēr viņš brauktu atpakaļ, viņš varētu ieķerties, un tur vienkārši tas mums zaudētu laiku un būtu ļoti... Labi. Un kas sarežģītākais likās programmēšanā? Programmēšanā noteikti ir pagriezieni sarežģītākie, jo viņi bieži pabrauc mazāk, pabrauc vairāk kā parasti. Un tāpēc, tas ir vissarežģītākais programmēšanā. Skaidrs, labi, un tad vēl pēdējās pāris noslēdzošās lietas. Kā jums pašiem liekas, kas jums ir visinovatīvākais no visām jūsu mehāniskajām konstrukcijām?
kas noteikti citiem varētu nebūt? Nu, šī tehnika, ka mēs nevis sitam ar bumbiņu, ar šo bumbiņas daļu, bet ar aizmuguri, jo ar lielāku plakne, tas nozīmē, ka viņš trāpītu ar vairāk, nevis kā šeit viņš trāpa tikai ar mažu daļu. Un bumbiņa tad ir kam tikai priekš svara? Svara, jā. Skaidrs, un ar to pietiek, jā, lai viņš uzvedot augšā. Jā, labi. Un pēdējais jautājums, varbūt paši varat pastāstīt kādu interesantu faktu, kā jums ir gājis? Nu, mums ir gājis tā, ka mēs bijām uztaisījuši labu programmu, tad mēs atbraucam uz pusfinālu un programma nestrādā. Mēs nevarējām izdomāt, kāpēc, bet viņi vienkārši nestrādāja. Un tad tā mums radās ideja par to, ka mums jāprogrammē visi tie uzdevumi maziņie, kas ir tuvie uzdevumi, kurus var ātri nomainīt un nav ļoti gari jāprogrammē. Un ja viņi, piemēram, pazūd, tad viņš viegli var uzprogrammēt vēlreiz. Labi, bet tas nozīmē, ka jūs pēdējā laikā ļoti daudz mainījāt. Tātad jums bija visa komanda iesaistīta. Kā jūs to organizējāt? Kā jums tas izdevās? Mums ir tā, ka mēs gatavojamies uz finālu tā, ka mēs sadojam darbus. Piemēram, Daniels un Vladislavs strādāja pie stenda un nofirmēja visu to. Es ar Miķelu strādāju pie robota un programmēšanas un viņa taisīšanas. Un Reinis un Markus, kas nav šeit pagaidām, jo viņi gaida pie stenda, strādāja pie prezentācijas. Un tā mēs sadojām darbus, ka pie robotu programmēšanas un taisīšanas 2 cilvēki mēs piedalījāmies. Labi, paldies, un tad vēlēšu jums veiksmi sacensībās.